Latvija, mīļotā māte, tava tauta tevi lūdz no viņas nenovērst savu labvēlības svaigu. Tavi bērni tev lūdz piedošanu par savu bijušo nespēku, par to, ka viņi bijuši spiesti atmelot tavu vēsturi vai klusēt par to. Bet viņi nav atteikšies nedz no tevis, nedz no tavas pagātnes. Viņi saņēmušies, lai runātu patiesību, lai ietu pret melnā viltu un kangara zemiskumu. Kaut mēs nekad nenodotu savus brāļus un māsas, kaut mūsu valstvīri būtu nevis pret mums, bet ar mums, kā tas ir šodien. Jūs noteikti interesēs, protams, mana programma priekšdienām. Es iestāšos par reālu tautvaldību un darīšu visu, lai nebūtu plaisas starp valdību un tautu. Godājumie klātesošie, es neceru uz jūsu aplausiem, es tikai gribu pateikt vienu. Esmu dzimis, audzis un visu mūžu strādājis Latvijā, un latviešu tautas likteņi man nav mazāk svarīgi, man nav mazāk sāpīgi, es uzskatu, ar tīru sirdsapziņu es varu skatīties jums visiem acīs, jo savā darbībā latviešu tautai neko ļaunu es neesmu nodarījis, un arī turpmāk savā darbā centīšos nenodarboties. Paldies! Sveika bāreņu tauta, sveika aizvien vēl bāreņu tauta. Bārenības gēns mūsu zemapziņā ir spēcīgi ieprogrammēts. To mūsu tautā iedēstījuši pakļautības un apspiestības gadsimti. Un kad mēs, mātes meitas un tēva dēli, dziedam, kas tie tādi, kas dziedāja, šī bārenības sajūta mūsos uzzied atkal, spilgtiem un sāpīgiem ziediem. Šī pāri nodarījuma un vientulības sajūta. Katram atsevišķi un visai tautai kopumā. Jo mums jau ļoti ilgi nav mātes. Mātes, kas būtu mūsu garīgais un materiālais pamats. Mātes, pie kuras mēs varētu kā tauta justies drošībā. Māte kā telpa, māte kā laiks, zeme, dzimtene, valsts. Katra diena tā sāp visai latviešu tautai, dalītai šķirtai dziest lēnā mums liesmā. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, visai latviešu tautai, savedomājās pie Daugavas krastiem,
mūžīgais un svētais. Mēs tevi lūdzam tagad īpaši par mūsu dārgo Latvijas zemi un tautu, par Latvijas tautas fronti, par visiem tiem, kas nesautīgi strādā pūlas un upurējas Latvijas labā, bet arī tavu vārdu piesauc un uz tevi paļaujas. Mēs tevi lūdzam. Augstiem godājamiem Latvijas tautas frontes dibināšanas kongresa delegāti, dārgie viesi no citām republikām un ārvalstīm, biedri, dāmas un kungi, draugi, domu biedri un citādi domājošie. Trīs Baltijas tautas, kuru liktenis Eiropas krustcelēs ir bijis neapskaužams, piedzīvo jaunu atmodu. Mana mīļā, drosmīgā arāju tauta, drosmīgā, sīkstā, izturīgā, ja tu tāda nebūtu, tad nekad Daina nevēstītu mums tādus vārdus. Man pieder tev zeme ar visām atmatām, man pašam kungam būt, man pašam arājām.